Man vienmēr ir interesējuši nu, tādas nošķirtas vietas, nesaprastas vietas. Jo man arī vienmēr licies, ka tā kā, es nespēju, nemāku komunicēt ar citiem cilvēkiem. Un tad fotogrāfija ir veids, kā es sevi kaut kā piespiežu, lieku sev komunicēt ar ārpasauli. Un ar fotogrāfiju es kaut kā spēju nokļūt vietās, kur citādi es nekad nesaņēmu tos aiziet. Protams, nācās gan glaznot, gan zīmēt, gan veidot, gan nu, visu, ko darīt. Bet nu, man kaut kā īsti neradās saiknes starp tām lietām, kas tā kā jārada tikai rokām. Tāpēc arī fotogrāfija man tik ļoti iepatikās, kad ir tā tehniskā daļa, kad nu, tās kameras un filmiņas un attīstīšana. Un arī tā tīri tā pilnīgi pretējā, kā tā radošā puse. Un tas fotogrāfēšanas process, tas tā kā ļaušanās attēlam, kad ir tas apvienojums. Jo, nu, kaut kā vienmēr man ir fascinējusi fizika un ķīmija, bet es vienmēr esmu bijusi pārāk stulba, lai to saprastu vairāk. Un tad tā kamera bija kaut kas tāds, ka nu, tik daudz es saprotu. To es redzu. Tā kā tik daudz ķīmijas es saprotu. Man vienmēr ir interesējuši tās tēmas, kas ir tā kā man apkārt, nāk no manas ģimenes, no tās vides, no kuras esmu uzaugusi. Kā, piemēram, pirmā sērija, skrunu sērija, kas ir nu, tā kā viss tiešāk, runā par manu ģimeni un par manām mājām. Un tas bija arī tāds laiks, kad es arī sāku saprast un ieraudzīt tās lietas kā vide un tie cilvēki un pievērst tam vairāk uzmanību. Tas bija pilnīgi kaut kas jauns priekš manis. Un tā kā es neko tādu pirms tam nefotografēju, un tas arī bija ļoti tā kā izaicinoši arī pret mani. Nu, tā kā man vairākas dienas pēc kārtas tikai staigāt un meklēt, ko fotografēt, un pilnīgi kaut kā ļauties tam. Nekal, ka tas, ko es šobrīd daru, tā kā vairāk no tās ainavas varbūt iet cilvēkos, un jaunā sērija ir par ārstēšanos. Kā pamats tam darbam ir, kad es fotografēju kristīgā kopienā, kur cilvēki ārstējas no dažādām atkarībām. Un tur cilvēki tomēr ir mazliet iebiedēti vai nu, tādi tā kā nobijušies no pasaules. Un tomēr parādīt, ka es neesmu atbraukusi tikai šeit, tā kā tikai ņemt un ņemt un tā kā nofotografēt viņu portretu un laisties prom, kad es esmu atbraukusi arī iegūt uzticību. Tad tu ej kaut kā ar to savu ideju, tīru nodomu, tad arī kaut kā viņi nāk pretī, viņi atvarās. Tā nav tāda medicīniskā ārstēšana vai konkrēti tāda lūkšanas, un tagad šī lūkšana tev izārstēs. Tā nav, tur tomēr tā kā pašam jānonāk līdz tam ceļam. Viņiem tas ir konkrēti ar kaut kādu smagu darbu vai vienkārši fizisku monotomu darbu. Droši vien to arī var salīdzināt ar manu fotografēšanās procesu, kas arī tā kā visu laiku dara tādu monotomu lietu. Eju un daru to atkal kā tādu meditāciju. Fotografēt cilvēks tomēr tas ir visizaicinošākais. Es parasti nesarežģīju. Ļauju tam cilvēkam darīt to, kā viņam ir ērtāk, vai sēdēt, vai stāvēt, vai, nezinu, rokas salikt. Nu, dažreiz kaut ko iesaku, bet tā vispār tā kā cenšos nejaukties. Un ir bieži vien tie kaut kā tie stereotipi vai tie aizbildinājumi galvā, ka tā kā viņu jau, nu nē, nav iespējams. Jau no ārpuses izskatās tāds cilvēks, ka nu tā kā neļausies. Un beigās, kad es sāku runāt un kaut kā jautāt, tad izrādās, ka viņš to ir gaidījis. Tā kā savu kārtu, kad es fotografēšu. Un tas un tad ir tie bijuši tie pārsteigumi mirkļi, kad nu, kā, kad viss tas ir tikai bijis izdomāts, nu, kad man tikai galvā kaut kāds tur aizspriedumi, nu, kad viss taču ir vienkārši.